Bonzo nek zo njegazais. Un tas tā varētu būt. Tad es nezinu, par ko balsos. Un tā, vokālās partijas izpilda Floids pie bungām Čupes! Paldies visiem, kas piedalījās šajā muzikālā eksperimentā. Halo, bundzinieki. Viņš aiziet viegli, nokārtu galvu. Nē, nu nebija jau slikt ko. Bija jau labi. Čupes pie bungām. Floids vokāls. Nu, dzeltenā krāsa esot viltīgs, bet man liekas, tā ir ļoti pavasarī krāsa. Tu man buču nedosi. Nu, kamēr kameras ieslēgtas, noteikti nē. Paldies. Un es nezinu, kad viņas izslēgsies. Tagad viņas neizslēgsies, tāpēc, ka diezgan būtisks moments. Es gribētu redzēt, beidzot tavu mammu, Floid. Mammu? Mums jau sen bija paredzēta vecāka sapulce. Jūs neatnācāt dienas grāmatas, ar viņš nenes. Mēs sakot, pēdējā laikā... pēdējā laikā visi izlaidušies. Labvakar! Labvakar! Sakiet lūdzu, nu, jau... Sakiet lūdzu, jūs, protams, atceraties, kāds bija Floida pirmais vārds, ko viņš izkliedza šeit pasaulē? Oi, bieniņ, tas jau šausmīgi grūti, bet man liekas, ka tas noteikti bija kaut kāds, es nezinu, sol vai do. Tas bija cik gadu vecumā? Nu, trijos gados viņš jau dziedāja. Aha. Es biju domājis tā, ka viņš do sol pateica kaut kur 3 gadu vecumā, nākušreiz viņš nākošo vārdu pateica apmēram 5 gadu vecumā. Jūs jau zināt, Floids jau daudz nerunā.
tad viņš pamazām tā tuvojās tam latviešu alfabētam. Nu jā, viņš arī daudz nerunā, viņš ļoti daudz dzied. Nu jā, nu nevar taču visu mācēt, nu. Un bērnībā kāds dziesmiņš viņš dziedāja? Atkal tāds skumīgs, tāds kāds mēs dzirdam šeit apmēram? Nu, šeit viņam vienkārši tā trāpās tās skumīgās dziesmas, bet viņš nav no romantiskajiem tādiem, kas varētu tikai skumīgās dziesmas dziedāt. Jūs to tagad dzirdējāt? Nu jā, nu šoreiz tiešām mēs bijām pārsteigti. Nu. Floids pilnīgi tur, varbūt pateicoties tam instrumentālistam. Vār jau būt. Varbūt, tas viņa tā uzvilka. Nu labi, nu, cik tad ir palicis? Nu, pāris nedēļiņas. Floids pēdējā laikā kaut ko sācis bubināt, ka viņš varbūt neizvilks līdz galam. Kā jūs domājat? Nu jā, es vēl. Nav jau vairs izējis, tik tālu ticis. Nu. Mājās viss kārtībā? Protams. Gaida? Nu, noteikti. Vēl pāris nedēļas pagaidīs? Pacietīsies. Nu labi, paciešaties vēl lūdzu. Paldies Floidam. Paldies. Paldies viņa māmiņai. Paldies skatītājiem, kuri balso par šo ģimeni. Šo dziesmu es izvēlējos tāpēc, ka viņa ir nopietna un arī diezgan sarežģīta. Un man vispār patīk zāģīgi gabali, nevis mierīgi mīļas balādes tur kaut kādas par mīlestību. Man liekas, ar Čupas palīdzību pie bungām izdevās arī iezāģēt. Kā mēs ģimenē svinam māmiņdienu? Mēs nerīkojam koncertu. Koncertu rīkojam, tad es biju pavisam maziņš. Tad man bija lecamaukla un es dziedāju Žoržs Sikstis izpildīt. Dziesmas.